Re, viss ēters ir te! Vēl šajās dienās, lai arī skolēniem ir brīvlaika nedēļa, interešu izglītības nodarbības ir atļautas, taču jau no rītdienas tās notikt nevarēs, vismaz tik ilgi, kamēr kopējā Covid situācija valstī neuzlabosies. To paredz arī lēmums par stingriem ierobežojumiem saslimstības mazināšanai. Cik reāli bez klātienes nodarbībām ir noturēt bērnu interesi par sportu un arī regulārus attālināts treniņus datorekrāna priekšā? Par to sarunāsimies ar Ruslana Sadiko sporta skolas vadītāju un karatē treneri Ruslana Sadiko. Labrīt! Labrīt. Prieks jūs redzēt pie mums studijā. Reti esam varbūt par šādām tēmām runājuši, taču tiešām tas ir ļoti būtisks jautājums. Interešu izglītība, visi tie limiti, kas pilnībā pārveido arī skolotāju darbu un nepieciešamību to darboties. Vispirms gan par to, kā jūs vispār sagaidat ar kādām sajūtām šo tad gaidāmo jauno ierobežojumu periodu. Nu, teiksim tā, ka mums jau ir diezgan liela pieredze no iepriekšējiem gadiem. Īstenībā savā skolā mēs jau pirms tam praktizējam treniņus ārpus telpām, ne tikai koronavīrusa laikā. Bet pagājušajā gadā, mums, teiksim tā, sanāca patrenēties pat tajā laikā, kad mēs te nebijam plānojuši. Un godīgi teikšu, ka es nebiju domājis, ka tas ir iespējams. Kā bērni, 4-gadīgie, 5-gadīgie, pat 6-gadīgie, mazie, lielie, var trenēties ārā minus 20 grādos, bet tas ir iespējams. Un, skan briesmīgi, kā jūs to vispār dabūjāt gatavu? Piemēram, kāds vecāks varbūt šobrīd šausmas galvu saķer, bērnus dzīt ārā, vēl vingro 20 grādos. Mēs minus. Visi tā bijām domājuši, treneri, vecāki, bet tajā gadā mums sanāca vienkārši samainīt to domāšanu. Un rezultātā, bija tā, ka lielākā daļa tie, kas trenējas, viņi teica, ka beidzot ir ziema, kad mans bērns nereiz nebija slims. Tad tas pozitīvas sasaugsmes diezgan daudz mēs saņemam. Un otrs, protams, ir arī dažādas attālinātās nodarbības. Daudz cilvēki ir sev tā kā atklājuši, ka nu, tas tāds jaunums un tiešām var vingrot ekrānu priekšā. Bet kā ar bērniem? Ir gatavi viņu vingrot arī attālināti šādās te nodarbības? Ja viņš viens paliek, tas vingrotājs, nu labi, kolektīvs piesaistis savās mājās pie datora, piemēram. Jā, nu, ar skolniekiem ir drusku vieglāk, bet ar tiem bērniem, kas ir pirmskolas vecumā, tur ir grūtāk, tur jābūt blakus vecākiem tomēr mājās. Jo man pašam ir tas bērns, kurš trenējas, viņam ir 4 gadi, un mājās ar viņiem ir drusku grūtāk, tur jābūt kaut kādi vismaz apstākļi. Bet ja blakus ir vecāki, tad nu, var mēģināt, tas ir tā kā, nu, pēdējais variants, ko mēs cenšamies izmantot, bet ja citu variantu nav, tad jāvingro jebkurās apstākļos. Nu, priekšrocība, es saprotu, jūs dodat ārā nodarbībām tomēr kopīgi, cik tas ir iespējams, nevis pie Zooma kaut kā vai pie datora. Jā. Jā. Tā kā tas ir. Ruslana, kā ir ar jūsu to iekšējo dzinuli? Kāpēc nu, to darīt tomēr, vilkt to un ar bērniem strādāt? Varbūt vienkārši pieteikties Dīkstāvas pabalstam, uz laiku slēgt. Karatē skola arī tai skaitā, nu, kad būs brīvāk, tad arī darbosimies. Nu, ko tur mocīt sevi un citus varbūt, bet tomēr nē, jūs strādājat. Nekādā gadījumā, jo mūsu bērniem ir jāvingro. Sports ir nepieciešams vienkārši, lai cilvēks attīstās. Mums ne tikai skolās jāmācās, nu, ir daudzas valstīs, kā labs piemērs Ķīna, Japāna, kur bērniem ir obligāti jādarbojas ar sportu katru dienu, jo garīgi, fiziski un arī mentāli cilvēks attīstās paralēli. Tas lietas neiet atsevišķi, viņi iet tikai kopā. Sakiet, šajā te iepriekšējā periodā vai bija tādi gadījumi, kad jūs sporta skolā kādam no treneriem vai no bērniem tika konstatēta saslimšana ar Covid un pēc tam visiem bija jādodas pašizolācijā? Nu, viena grupiņā bija tāda situācija, jā. Bet kopumā, kad mēs trenējamies jau ārā, kaut kā nebija tā, ka tie, kas informē, ka viņam skolā, pieņemsim, ierobežots, un viņam tagad ir jāiet atpūsties mājās, un tad jā, to grupiņu bijām spiesti arī slēgt uz kādu laiciņu. Bet labi, ka viss beidzās, un tad viņi atkal atgriežas nodarbībās, un tā kā, turpinām tālāk. Nu, kā jūs teicāt, tad fiziskā un garīga attīstība iet roku rokā, un jāvingro ir noteikti arī katru dienu, arī tas jūsu viedoklis, bet kā bija tomēr ar to daudzumu, kas nu, tā kā atkrita no nodarbībām, vai bija diezgan daudz arī tādi, kas, nu, ja attālināt, tad tomēr nē? Nu, attālināti ir diezgan grūti, jā, es tā kā vairāk nu, praktizēju tomēr ārā treniņus, bet attālināti mēs bijām spiesti to darīt,
Bet, kā es teicu pirms tam, tas ir tas pēdējais variants, ko mēs domājam. Ievarojot tos ciparus, kas tagad ir slimnīcās, ja, nu, tomēr ir jāsaprot, ka nu, valdībai bija spiesta tā darīt. Un, nu, mēs esam šajos apstākļos, bet redzot visus bērnus, kā viņi pavadīja to laiku, cik ilgi laika viņi pavadīja vienkārši pie sežot mājās, tagad vēl ilgāks tas brīvlaiks būs, nu, tad, nu, tur tomēr vajadzēs kustēties. Nu, es domāju, ka kā piemēram jābūt pašiem vecākiem, un tad jau arī bērns nu, skatīsies uz viņiem un arī vingros. Kopā. Tas būs drusku vieglāk mums treneriem saorganizēt tas nodarbības. Starp citu, ir praktisks jautājums, kas noteikti aktuāls dažādu arī interešu izglītības pārstāvjiem. Vai šobrīd, ņemot vairāk, ka nu, vismaz uz mēnesi jūsu darbība tiks ierobežota, tiek solīts arī kāds valsts finansiāls atbalsts? Jo nu, daudz runās par to, ka ja ir ierobežojumi, tad uzņēmējus atbalsta. Ar to nu darbosies grāmatvedība. Es tagad centīšos tomēr sakoncentrēties uz tām nodarbībām un uz to procesu, jo mans tiešais darbs ir tomēr, lai tie bērni kustos jebkādos apstākļos, jo viss iepriekšējais gads, pat divi, pieradīja to, ka trenēties, tas ir veseli. Tas ir ļoti veselīgi mums visiem, gan bērniem, gan pieaugušiem. Un jebkādos apstākļos, nu, ārā treniņi, protams, tas ir ļoti labi, tas ir svaigi gaisa, tā ir tā imunitāte, pa ko mēs cīnamies. Un tik līdz būs iespējams tomēr apvieglot stāvokli valstī, es ceru, ka tomēr atļaus patrenēties arī bērniem vismaz ārā, jo tas daudz ko viņam. Nu, tie ir tiešām argumenti, pamatotie argumenti no jūsu puses, kas izskan par interešu izglītības un sportu.